Esam ciemos pilsētas bibliotekā, un mūsu sarunu biedrene ir bibliotekas vadītāja Valentīna Laizāne. Un lūksim viņai pastāstīt par vienu jauku, burvīgu un tradicionālu pasākumu, kas ir aizkroklē jau noticis un notiks šonadēļ piekdien. Tie ir grāmatu svētki. Kā veicās, Valentīna, kā šogad ar grāmatu svētku programmu? Nu, programma ir diezgan plaša, kā katru gadu. Ir Latvijas avīzes publiskā diskusija, ir Latvijas bankas seminārs, un, protams, kā katras grāmatas svētkos, tie ir rakstnieki un sarunas par grāmatām. Es skatos, ka 11. Novadu grāmatu svētki, vai tiešām jau 11 reizes grāmatu svētki ir notikuši. Cik tad ir aizkrauklē īsti, vai esam saskaitījuši? Man tā liekas, ka 5. Man ar tā liekas, ka 5. reizi, jā, pagājušajā gadā rīkojām grāmatu svētkus sporta hālē. Šogad grāmatu svētki notiks pilsētas kultūras namā. Un sāksies viss no rīta jau ar komerc izstādi. Vai ir zināms, vai izstāde būs tikpat plaša kā pagājušajā gadā? Vai visas izdevniecības ieradīsies, vai to mēs uzzināsim tikai 5. no rīta? Nē, es domāju, ka būs apmēram visas tās pašas, kas pagājušo gadu. Ir lielās izdevniecības, protams, tā ir Zvaigzne ABC ar savu lielo grāmatu busu, ja, kas būs pie kultūras nama. Un būs arī izdevniecība Jumava, Nordic, Tapals, būs Avots un vēl dažas mazas izdevniecības, kā 12 Rēriha grāmatnīca un pār. Jā, šīs izstādes atved pašas svaigākos, protams, ka iespied darbus un aicinām tātad no 10:00 līdz 15:00 pilsētas kultūras namā šo piekdienu 10. augustā uz lieliem grāmatu svētkiem un šo te komerc izstādi, kas notiks visas dienas garumā. Tātad par draudzīgām cenām. Un tiešām ir jā, izdevniecības šajās izbraukumu komerc izstādēs piedāvā ļoti izdevīgas cenas un tātad lieliem maziem grāmatu pirkšana pārdošana, lielajiem jau dzirdējām dažādas lietas, diskusijas un semināri, vai mazajiem ir kaut kas īpašs šogad sarūpēts? Mazajiem, protams, būs rakstniece, bērnu un jauniešu iecienīta rakstniece Ilze Eņģele. Viņa raksta par bērnu un jauniešu tematiem, tā, kas, domāju, būs interesanti. Nu, un, protams, bērniem būs dažādi konkursi, radošās darbnīcas, ko organizēsim mēs paši. Un vēl piedalīsies mūsu zemessargi, kas rādīs savu aprīkojumu un parokdemonstrējumus kādus. Es domāju, ka patiks noteikti. Jā, un es skatos arī, ka grāmatu svētki bišķi izplatušies arī pirmskolas izglītības iestādē Auseklītis notiek dažas tikšanās. Tie ir tā kā tiem pašiem mazākajiem bērniem. Pašiem mazākajiem autori bija ar mieru parunāt par savām grāmatiņām. Viņi kaut ko pazīmēs noteikti nodarbībā savā. Nu, tas, lai drusku tos grāmatu svētkus aizvest arī uz citām iestādēm, jo, diemžēl, šogad nav skolas, vēl nav sākušās. Citus gadus mums skolās notika pasākumi, tad mēs varējām arī vairāk izvērsties, bet, nu, šogad jāgaida, kad bērni paši nāks uz svētkiem, mēs nevaram tā aiziet pie viņiem. Ļoti tāda netipiska lieta. Vairāk jau mēs runājam grāmatu svētkos par tādām garīgām vērtībām un jaunākajām grāmatām un tiekamies rakstniekiem un māksliniekiem, bet es skatos Latvijas bankas seminārs kādu eiro gaidām. Tas tāds netipisks, kas viņu organizē, vai pati banka, vai biblioteku atbalsta biedrība? To organizē Latvijas banka, viņi vienkārši izmanto mūsu pasākumu, tas it kā arī pulcē vairāk klausītājus un arī organizēt auditoriju, kas to klausās, bet bankas pārstāvis piedalās ar savu prezentāciju un stāsta par eiro ieviešanu, par problēmām, risinājumiem. Nu un arī daļēji aicina mūsu pašus iedzīvotājus aktīvi piedalīties tajā procesā un es domāju, ka būs interesanti paklausīties, kā Latvijas banka redz to visu procesu, jā. Nu, noteikti mēs jau daudz zinām arī no Igaunijas piemēriem vai citām valstīm, bet, nu, mums būs savs noteikti ceļš. Jā, nu, tā kā šis redzījums ir redzams jūs ekrānos 4. Vakarā un rīt jau no rīta ir piekdienas rīts un jādodās uz grāmatu svētkiem, tad iepriekš pieteikšanās uz semināru noteikti ir nokavēta, bet nevienu mēs ārā nedzīsim un, protams, kultūras tam otrajā stāvā aicinām uz šo semināru, kurš sāksies 13:00, ja kāds interesējās par to, kāds būs eiro un ko tas dos mums Latvijai un katram mums individuāli,
tad aicinām uz šo te semināru. Varbūt vēl kas piebilstams plaša diezgan šī te programma. Atkal kā vienmēr cerēsim, ka būs daudz apmeklētājiem, visiem būs pozitīvas emocijas un katrs ies mājās ar jaunu grāmatu kabatā, bet varbūt vēl kāda īpaša informācija. Visiem grāmatu pircējiem noteikti būs loterija, ja? Katra izdevniecība dot grāmatiņas, vismaz 5 jaunās grāmatiņas, un tas tiek izlozētas starp pircējiem. Tā, ka nopērkot vienu grāmatu, vēl vismaz vienu reizi vēl var loterijā vinnēt otru grāmatu. Un grāmatas svētku noslēgums, protams, būs ļoti jauks Jāņa Paukštello koncerts. Es domāju, ka tur var nākt visi, zālē vietas pietiks noteikti, un gaidam ciemos. Jā, tad ļoti viltīgi esat izdomājuši, ka nopērk tātad grāmatu, nopērkos grāmatu 10:00 no rīta, un tad man ar visu čeku kabatā visu dienu ir jāpavada grāmatu svētkos, lai sagaidītu šo te grāmatu svētku noslēgumu, kurā tad tiks veikta izloze, un tiešām es pagājuši, kad biju pārsteigta, cik ļoti daudz grāmatas, tomēr šīs te izdevniecības ziedošai loterija un dāvina pasākuma apmeklētājiem, un ļoti daudz bija arī iegādājušies, un ļoti cerējuši šīm te dāvaniņām, tā kā aicinām piedalīties loterijā, pirkt dāvanas, pirkt grāmatas, cerēt uz dāvanām, apmeklēt semināru un diskusiju. Tad diskusija mums ir Latvijas avīzes rīkotā diskusija, un kāda tēma mums šodien mēs nepieskārāmies? Galvenā tēma ir izglītības reforma skolās, un tas ir kā varbūt aktuāls jautājums tieši pirms jaunā mācību gada skolotājiem, arī varbūt vecākiem. Nu, pagaidām tāda nav dikti laba ziņa, it kā ministram plāni kaut kādi mainījušies ir, bet es domāju, varbūt, ka viņš vēl pārdomās. Jā, nu, ceram, ka izglītības ministrs pie mums rīt ieradīsies un piedalīsies šajā diskusijā, bet, nu, ja viņš būs aizņemts darbos citos, tad, nu, nekas arī izglītības ministrijas pārstāvi, cerams, ka sniegs labas atbildes uz jūsu jautājumiem. Varbūt vēl kas noslēgumā? Un vēl noslēgumā noteikti būs pusdienu zupa, un pusdienu zupa būs pa brīvu, tā ka visi grāmatu mīļi, visi grāmatu svētku apmeklētāji tiks pacienāti ar zupiņu. Nu jā, garīgi izglītojoties, lasot grāmatas un klausoties, jā, arī tiek patērēt diezgan daudz enerģijas, tāpēc arī visus pabrosim ar zupiņu. Pulkstens pusvienos kopīgā zupa, lai tāds kopīgs rituāls visiem būtu. Nu, paldies, Valentīn, par sarunu. Vēlēsim, lai tiešām viss, kas ir iecerēts, izdodās, un tiekamies 10. augustā pulkstens 10. pilsētas kultūras namā. Un atgādināšu, ka grāmatu svētku dažādas aktivitātes ir jau reklamētas gan plakātos, gan portālā www.aizkraukla.lv, gan var ienākt pie Valentīnas vai kultūras namā. Ja vēlās uzzināt kaut ko konkrētāku, sakojiet līdzi informācijai, apmeklējiet svētkus, un svētki notiek visu dienu, tātad laika posmā no 10:00 līdz apmēram 16:00. Gaidīsim 11. novadu grāmatu svētkos pilsētas kultūras namā rīt 10. augustā.